Re, viss ēters ir te! Izpārdota iedzīve iztērēti tūkstošiem dolāru, bet izsapņotās Eiropas labklājības vietā apsaldēšanās uz Baltkrievijas Latvijas robežas aizturēšana un atgriešana atpakaļ starta vietā. Tas ir kādas Latvijas televīzijas satiktas kurdu ģimenes stāsts par neveiksmīgu mēģinājumu nokļūt Eiropā. Un šis ir tikai viens no daudziem. Kas notiek cilvēkiem, kuriem humānu apsvērumu dēļ ļauts šķērsot Latvijas robežu? Par to kolēģa Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu kļūst ar vien sarežģītāk. Novembra beigās šeit pabeigts uzstādīt dzeloņstiepļu žogu, un tagad talkā nākus arī māte daba. Sniegā vieglāk sadzīt pēdas robežu pārkāpējiem. Situācija dotajā brīdī uz Latvijas Republikas Baltkrievijas Republikas valsts robežas nav vienkārša, bet dotajā brīdī pilnībā tiek kontrolēta un izteikšos, ka stabila. Kopš šī gada 11. augusta, kad tika izsludināts ārkārtējais stāvoklis, robežsardze novērsusi aptuveni 2700 personu mēģinājumus nelikumīgi šķērsot valsts robežu. Viņi novirzīti atpakaļ uz Baltkrieviju. Pirms tam robežsargi ar nevalstisko organizāciju atbalstu bēgļiem sniedz palīdzību. Pirms atgriešanas atpakaļ uz Baltkrieviju nodrošināt šīm personām ar siltu apģērbu, apaviem, siltajām zeķēm, cepurēm, segām. Un nepieciešamības gadījumā tiek nodrošināts arī ar sausās pārtikas devām un higiēnas precēm. Humāna apsvērumu dēļ valsts robežu atļaut šķērsot 85 personām, no tiem vairāk nekā 30 bērni. Kādos gadījumos robežsardze tā rīkojas? Tātad tās ir ģimenes ar nepilngadīgiem bērniem, tās ir personas ar dažādām veselības traucējumiem, personām, kurām ir nepieciešama stacionāra ārstēšanās medicīnas iestādēs. Šeit jāuzsver, cilvēkiem, kam humānu iemeslu dēļ atļauts iebraukt Latvijā, nav cerība šeit palikt uz pastāvīgu dzīvi vai doties tālāk uz Eiropu. Ārkārtējās situācijas regulējums liedz viņiem iesniegt patvērumu pieteikumu. Viņi saņem medicīnisko palīdzību un līdz repatriācijai tiek izmitināti robežsardzes aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centros. Atšķirībā no Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes patvērumu meklētāju centra Muceniekos, kura teritoriju migranti var brīvi pamest un bieži vien to arī dara, robežsardzes izmitināšanas centri ir slēgta tipa aizturēšanas vieta ar žogu un apsardzi. No 85 personām, kuras humāna iemesla dēļ tika ielaistas Latvijā, 41 jau atgriezta dzimtenē, galvenokārt Irākā. Vēl 44 gaida savu kārtu. Viņu vidū arī Irākas kurdu ģimene Rašids un viņa sieva Aiša. Viņus robežsargi šonedēļ atrada pie pašas robežas. Aišai bija apsaldētas kājas un citas veselības problēmas, turklāt sieviete ir 6. Grūtniecības mēnesī. Man bija ļoti slikti un ceļš bija grūts, es saslimu un gandrīz vairs nevarēju paiet. Labi, ka robežsargi mūs atrada un nogādāja slimnīcā. Visi šeit bija ļoti laipni un tagad man ar veselību ir labi un bērniņam arī viss ir kārtībā. Rašids stāsta, jaunajai kurdu ģimenei dzimtenē neesot gandrīz nekādas nākotnes, tādēļ vēlējušies nokļūt Eiropā. Nekāda konkrēta valsts neesot bijusi padomā, ka tikai Eiropa. Ja būtu iespējams, mēs ļoti labprāt paliktu tepat Latvijā, bet ja nav tāda varianta, nav iespējams iesniegt patvērumu lūgumu, tad mēs vienkārši gribam nokļūt atpakaļ mājās Irākā. Atgriežoties mājās, kurdu pārim dzīve būs jāsāk no sākuma. Ceļš līdz Eiropai ģimenei izmaksājas vairāk nekā 12 000 ASV dolāru, nācies pārdot automašīnu un būs jāmeklē arī jauna dzīvesvieta. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.